Valsts aizsardzības mācība kā pilotprojekts 2018. Gadā tika ieviesta 13 Latvijas skolās, taču interesei pieaugot, aizvadītajā mācību gadā to kā izvēles interešu izglītības priekšmetu apguva aptuveni 1900 skolēni jau 68 Latvijas skolās, tostarp Andra Eglīša Ļaudonas vidusskolā. Šeit mācos jau 2 gadus, aizsardzības mācība ļoti patīk, instruktors ir ļoti labs. Iemāca visu, ko vajag. Kas ir tas dzīvei noderīgākais tevprāt? Protams, tā gatavošanās dažādām situācijām, gaidītām, negaidītām, sagatavoties uzreiz ātri, nevilcināties, nebūt satrauktam un saturēt mieru sevī. Varam braukt arī uz valsts aizsardzības mācības nometnē, bet diemžēl šogad nesanāca dēļ šīs pandēmijas. Vai šis viss noder arī ikdienā, vai tas vairāk? Jā, protams. Piemēram, ka tu ej mežā un tu apmaudies. Tu vismaz zini, kā tikt atpakaļ. Praktiskās nodarbības patīk un vispār šis priekšmets ir aizraujošs ļoti. Un jā, saskatu tālāk dienestu zemesardzē un profesionālo dienestu. Patās Nacionāla aizsardzības akadēmija veica ļoti detalizētu pētījumu par šīm 70 skolām, kurās šis pilotu projekts jau tiek realizēts. Tie rezultāti ir vienkārši pārsteidzoši, sākot no tā, ka tas mīts par to, ka meitenēm ir grūtāk izpildīt šīs prasības nekā zēniem, ir absolūti nepamatots. Beidzot ar to, ka bērni, kuri šo valsts aizsardzības mācību pabeidz, viņu prasme līdzinot ar sabiedrības vidējām prasmēm, kā rīkoties krīzes situācijās, ir gandrīz divreiz augstākas. Viņi ir, teiksim tā, labāki pilsoņi, jo viņi ir gatavāki piedalīties vēlēšanās, gatavāki maksāt nodokļus. Viņu apziņa par to, ka šī valsts ir tāda, ko mēs kopā veidojam, no jau šiem datiem, kas ir pieejami, ir apbrīnojami veiksmīgi, pat veiksmīgāk nekā sākotnēji tikt sagaidīts. Ieviešot valsts aizsardzības mācību, akcentēta tiek jauniešu personības attīstība, līderība, spēja darboties komandā, kā arī gatavība dažādām krīzes situācijām un palīdzībai līdzcilvēkiem. Valsts aizsardzības mācība ir ļoti labs veids, kā pilnveidot sevi ļoti dažādas tēmas, no vēstures līdz pat ieročiem. Kara likums, darbs ar karti, orientēšanās, sakari, fonētiskais alfabēts, kuri pieļauj, ka liela daļa jauniešu nemaz nav dzirdējuši par tādu. Reglamenti, ierindas mācība, ir arī šaušana, ieroči, izjaukšana, salikšana, nosaukumi un laukaujas iemaņas. Ja man tas liekas vienkārši, pieļauju, ka viņiem nemaz tik vienkārši tas nav. Jā, tāpēc daudz ir jāmācās. Saima lēmusi, ka no 2024. Gada valsts aizsardzības mācības priekšmetu apguve vidējās izglītības programmās būs obligāta. Lai to īstenotu, kā arī nodrošinātu jaunsardzes pieejamību visos Latvijas novados, kopumā nepieciešami 270 jaunsargu instruktori, kā arī papildu administratīvais personāls. Mēs aicinām gan tos, kas vēlas apgūt šos instruktors, nostāties sporta akadēmijā un šo sertifikātu iegūt, bet, protams, arī tie esošie pedagogi ir pielāgotas programmas esošajiem pedagogiem, lai salīdzinot īsā posmā 11 nedēļu laikā varētu arī iegūt šīs papildus zināšanas un papildus vajadzīgās prasmes. Un, protams, kad arī tie, kuriem ir esoša pedagoģiska maģistra izglītība, arī var šo programmu salīdzinot ātri apgūt. Plānots, ka no valsts budžeta piešķirtajiem līdzekļiem jaunsardzes centram nākamgad tiks piešķirti papildus teju 1,5 miljonu eiro, savukārt 2025. Gadā un turpmāk ik gadu teju 4 miljonu eiro. Sandra Zariņevis, Āzars, RTV.